To tas jau, protams, var man jau nav sarežģīti. Nekā, protams, lauku skolas, jebkuras lauku skolas iznīcināšana konkrētajā apdzīvotajā vietā iznīcina nākotni. Tieši tik vienkārši. Visa muldēšana par kolektīvu optimizāciju un tur uzlabošanu un visu ko pārējo ir Latvijas sakot, tukša diršana. Nekas cits. Man ir viens no grāmatu projektiem, kas man neliek mieru, bet es vienkārši nejūtu sevī. Tur man nav pietiekami daudz, es nejūtu, ka man būtu pietiekami daudz smadzeņu un zināšanu. Un man ir tad jāmeklē kaut kādi daudz gudri cilvēki, kas varētu man nu, redz, palīdzēt. Levits ir bez darba, Kariņš varbūt viņu kaut kā var palīdzēt, lai gan pat gudriem viņš īstenībā. Nē, nē, es par ko drusku citu. Tā tad man ir... Es nezinu, kā Latvijas tautas kanālam ir attieksme pret dažādiem latviskiem nepārāk cenzētiem vārdiem, bet, protams, sajūtu, protams, mēs visi saprotam, ka salīdzinot ar vēl 10 gadus senu pagātni, Latvijas vārdsadziļā dirsā. Un ja vēl kaut kad 2000. Gada sākumā bija sajūta, ka viss tā kā iet uz augšu, viss, nu, ir uz priekšu ir kaut kādas perspektīvas un tā tālāk, šodien es domāju, ka šāda sajūta ir, nu, laikam jau vairs nav pat Kariņam, jo viņam nav garantēts, ka viņam nākamgad atkal būs algas pielikums un viss dzīvē būs labi. Bet, ja nopietni, tad ir bijuši, es domāju, ka var atrast kaut kādus tos 20, 30, 40, varbūt pat netik daudz, būtiskos, valstiskos lēmumus, kas kaut kādā brīdī ir pieņemti, kas Latvijas valstī ir novaduši tās pašreizējā situācijā ar absolūti, totāli dramatisko demogrāfisko bedri, no kura kļūst tikai dziļāk un no kuras mēs pašlaik redzam tikai pirmā sakas. Visā energoresursu situācija, nodokļu situācija, īpašumu situācija, valsts pārvaldes situācija, izglītība un tā tālāk, tā tālāk. Tam visam ir kaut kur sākums. Visām šīm lietām, kas kopā padara Latviju par faktiski visatpalikušāko, regresīvāko, depresīvāko valstu Eiropas Savienībā. Visur ir bijis sākums, ir bijuši konkrēti cilvēki, ne tikai konkrēti politiskie spēki, bet arī konkrēti cilvēki, kas šos lēmumus ir pieņēmuši, kas ir likuši viņiem pamatu, kas tos ir aizsākuši. Un, protams, vienmēr paliek jautājums, kur tur ir, kur beidzas sazvērestība un kur sākās vienkārši stulbums. Vai korupcija, vai vēl kaut kas cits. To nekad neviens precīzi pateikt nevar izņemot, pat domāju, pat tie cilvēki, kas ir pieņēmuši lēmumus, nevienmēr to precīzi var pateikt. Bet šie te lēmumi ir, saknes ir sameklējamas, cilvēki ir noskaidrojami, viņi ir nosaucami vārdā, būtu baigi foršiem, man izdotos to kaut kad tuvākos gados izdarīt, vai man sanāks, es nezinu, bet skaidrs ir viens, ka visai tai katastrofālajai pakaļai, kādā ir izglītības sistēma Latvijā, gan nu, šī te viena lieta, ka mēs, protams, varam nosaukt personas, kuras ir tieši un personiski atbildīgas par šo te kompetenču izglītības skolu 2003 vai kā to sauc, tur ir viena persona uzvārdā Catlaks un viena persona uzvārdā Oliņa. Ja es pie šī grāmatas projekta nonākšu, tad tur ir divi cilvēki, kas ir spējuši jau tā slikto situāciju pavērst to kaut kādā pilnīgi absurdā veidā, jo neko tik kretīnisku, kā kompetenču izglītība, no to pat te veselības salīdzinot ir izcils intelektuāli, tehniski, tehnoloģiski, grandios sasniegums salīdzinot ar kompetenču izglītības konceptu un īstenošanu un tagadējiem skolu reformas. Skolu tīklu sakārtošanas plāniem un tā tālāk, tā tālāk. Nu jā, sakot,
ir konkrēti lēmumi dažādās jomās, kas mūs ir novaduši tur, kur mēs pašlaik esam. To var noskaidrot, to var visu salikt pa plauktiņiem, lai varbūt uz tā pamata kaut ko mācītos, vai arī ne. Te papildus divi jautājumi rodās uzreiz. Viens jautājums ir attiecīgi, ņemot vērā, ka šobrīd nav nodalītums, izpildu var, tiesu var, vispārējais, viss ir vienu rokās, līdz ar to pat uzzinot un parādot šos cilvēkus esošajā situācijā, mēs taču neko nevaram jau izdarīt. Un otrs jautājums izriet no šī jautājuma. Attiecīgi, kas ir jāmaina? Vai mums pašu galvās, vai es nezinu kādās galvās, vai jāgaida kaut kāda revolūcija, leduskapi vai kaut kas cits, lai nu tad... Nu, pēc maz akla, nu, linč tiesu cilvēku paši ņem savās rokās tās izslēdz, bet nu, tas akla ļoti bīstami vienmēr. Nu, ko nozīmē bīstami? Nu, mums ir... Nu, tas nozīmē, ir... ka arī tie, kam nevajadzētu trāpīs pa karstai rokā. Jo parasti tev jautājums neuzdod. Kur malku cērtur, skaidrs lec, tas ir fakts, bet mums ir viena valsts pasaulē, nu, neviena viena, bet nu viena tāda vispār visiem zinām valsts pasaulē, kur ir vispār pieņemts uzskats, ka nevis tauta ir jābaidās no valsts, bet, vai valsts varas, bet valsts varē jābaidās no tautas, jo tauta ir abruņota, kas ir ļoti būtiski. Tautai ir ļoti svarīgi būt abruņotai, lai vajadzības gadījumā lietas mainītu. No šo lietu mēs zinām veiksmīgi... Šī valsts par Amerikas Savienotajām valstīm. Jā, Latvijā šo lietu veiksmīgi atrisināja, jo savu laiku bija, pats esmu piedzīvojis, bija zemesargu, mājās bija zemesargiem automāti, nepieciešams gadījumā, attiecīgi varēs sapulcēties un zināja, kas ir jādara. Un tad pienāca lēmums attiecīgi atbruņot. Tas, protams, ir viens no arī nu, tiem būtiskajiem lēmumiem, kur ir iespējams noskaidrot, kā šis lēmums radās, kā tas viss notika, cik tur liela loma bija tur, kā tur to pilsonu sauc, Ģirtsvalsts Kristovskis, laikam bija tāds zemesvērts. Ā, tas, kurš jā, bija tāds. Ventspilī beigās kandidēja, kaut ko laikam tur arī tika sējuši šobrīd. Jā, lūk, jā, viņš kaut ko tur, nu, nav svarīgi. Jā, bet, nu, jā, tieši tāpat tās, kā tiesiskuma jomā, tieši tāpat tās bija absolūti konkrēti cilvēki no konkrēta politiskā spēka, kuri iznīcināja reālas referendumu iespējas valstī, konkrēti Solvita Abotiņa un toreizējais Jaunais laiks. Absolūti konkrēti cilvēki. Demokrātijas tēva mācija. Jā, ar visnotaļ labiem cilbeniem, lozungiem un tā tālāk. Ar vārdu sakot, es gribu teikt, ka to kādā veidā nu, ir tad, kad lidmašīna ieiet, sāk pikēt, viņai ļoti grūti no šitā te kaut kā tur iziet ārā. Nu, reizē mēs pašlaik esam tieši šāda te pikējošā lidmašīna, kas var būt tas faktors, kas ļauj apstāties, nu, kaut vai tur izlīdzināties un runa tur celšanos atkal gaisā vai kaut kā tam līdzīgi. Es nezinu, varbūt tiešām ir visiem lidmašīnas pasažieriem jāsaskata, ka reku zeme tur ir 100 metru attālumā, ja mēs visi tagad kopā neiedosim pilotam pa trumuli un visi kopā neparausim to rokturi un lai tur kaut kā tur izlīdzinātos. Nu, varbūt tas palīdzēs, varbūt nepalīdzēs. Redzēsim. Varbūt geogrāfiskai atrašanās vieta un purva esamība Latvijā varētu arī noderēt šajā situācijā. Tas jau tā dzējiski, jā. Vai ne? Un tomēr, tu uzskati, ka vajag nosaukt vārdus un saukt pie atbildības, un tikai tad valsts vai kā tauta mēs varam virzīties tālāk. Pretējā gadījumā, ja mēs to neizdaram, līdz ar to pārējiem ir precedents, ka tāpat man nekas pa to nebūs, un mēs smuki turpinām visu to pat darīt. Vai arī tomēr bijis aizmirstām un ar jauniem vējiem ejam tālāk, bet no tos oi, mēs klāt nevēlēt. Kas tik mums te nav solījis jauniem vējiem kaut ko tur darīt? Ir vajadzīga atbildība. Jā, ir vajadzīga, bet es arī neredzu, kur viņa pašlaik varētu rasties, jo kā mums ir sapūvusi policija, sapūvusi prokuratūra, tiesu sistēma vēl ir salīdzinoši ok, bet nu tā, 50-50, bet ar
šīm te sapūlušajām. Mums ir sapūlis izpildu vara, kur ne par ko neatbild un kur nav nekāda, pilnīgi ne par ko, vai absolūti ne par ko. Mums ir izkārtne, zem kuras dzīvo parazītiski tušņi korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, un mums ir, mums ir valsts drošības dienas, kas spēja tikai uzbūvēt savu māju par cik tur 30 vai 50 miljoniem, bet nu, un droši vien pašlaik domā, kādas stepiķis, kurā telpā izkārtot ar viņu. Tu tajā mājā esi bijis pabūjis jau? Nē, tajā mājā tur jau, es domāju, nu, kādā sakarā es tur. Nē, gan jau mani agri vai vēli, mani tur pilnīgi noteikti aizvedīs. Uzaicinās, jā. Tas ir pilnīgi noteikti. Tad es arī... Cilvēki mēļo, ka tur esot diezgan daudz stāvu zemes. Tā tam jābūt, kāda lieta. Jā, esot diezgan daudz materiāla attiecīga sajaukumā ar ūdeni un granti tur kaut kur pumpēts iekšā. Nu, bet, protams, jā, nu kā citādāk. Tur vēl labi, ka nav tunels ar izēju uz Rīgas lidostu drošības pēc. Varbūt arī ir, kas to lai zina. Nu jā, uz tādu tur varētu nozakt ļoti daudz naudas, jā. Tādu būvi. Jā. Vēl kaut